Re, viss ēters ir te! Turpinoties aktīvai ražas novākšanai un karstajam laikam, Latvijā dzēsti astoņi ar labības novākšanu saistīti ugunsgrēki. Ogres novada Taurupes pagastā traktora piekabē dega siena ruļa 25 kvadrātmetru platībā. Liels ugunsgrēks bija Kuldīgas novada Alsungas pagastā, kur dega rugāja lauks 400 kvadrātmetru platībā. Savukārt Jēkabpils novada Salas pagastā dega kombains. Lauksaimnieki daudzviet ceņš dažādi nodrošināties, lai karstajā laikā neaizdegtos tehnika. Mēs nodrošinām sevi ar pirmās nepieciešamības šiem gan ugunsdzēšamiem aparātiem, gan papildus mēs novietojam mucas ar ūdeni uz laukiem, lai tādējādi tai pirmajā mirklī, ja kaut kas notiek, lai mēs kaut ko varam darīt, tāpatās arī nu, šobrīd vēl es neredzu pamatojumu, bet, nu, ja šis laiks sausais turpināsies, tad vajadzēs arī kādu agregātu, kas var ļoti ātri reaģēt un teiksim, ja notiek šī aizdegšanās labībā, lai viņš var izolēt šo platību. Zemnieku saimes vadītājs stāstīja, ka situācija vēl ir kontrolējama, daudz nopietnāk tā bijusi aizvadītajā vasarā.